Regulāri florbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta. Zemes bojāeja nebūs cilvēces gals. We'll find a way. We always have. Starp zvaigznēm. Kristofera Nolana jaunā filma Starp zvaigznēm. Kino no 7. novembra. Cilvēki baidās no tā, no kā nebūtu jābaidās. Liams Nīsons, izbijis policists likuma otrā pusē. Asa sižeta trillerī Pastaiga starp kapakmeņiem. Kino no 31. oktobra. Spēcīgs, elegants, ekonomisks. Jaunais Peugeot 508 ir klāt. We're going to the costume party tonight. Let's be cops. Let's be cops. You don't mess with the law. It's okay, everybody relax. Only in theaters. Kopā ar mani šī ziema tev būs īpaša, aizraujoša, izzinoša. Ziema, kas jāizbauda mierā un drošībā. Es esmu Continental, riepa, kas nobremzēs laikus. www.lanex.lv Labu vakaru un esiet sveicināti, florbola cienītāji! Šīs dienas vienīgajā Latvijas florbola virslīgas čempionāta spēlē tiksies Latvijas U19 izlase un Talsi Trijobet. Mainieks tātad sākā, jau esam pieraduši šeit Lielvārdes nodes sporta centrā, būs Latvijas U19 izlase. Viņam šī būs trešā spēle. Šajā pilsētā, kā zināms, iepriekšējā savraukumā komandā aizdīja divas cīņas Kocēna sporta namā. Četri spēlēsies muguras joprojām, bez uzvarām, taču ar iespaidīgu cīņas paru un katrā ziņā respektu no jebkura pretinieku, kurš stājies viņiem pretī līdz šim un pavisam noteikti arī no tiem, kas vēl sekos, tai skaitā arī šīs dienas pretinieki Talsi Trijobet. Talsinieki šobrīd 9 spēlēs ar izcīnītiem 6 punktiem, ieņem tā būs 11. vietu, skaidrs, ka tas nav komandas interesēs, lai arī jau kādu laiku nav izdevies iekļūt play-off zonā. Šoreiz Talsinieki centīsies to labot. Un, lai šī būtu tā sezona, kad beidzot atgrieztos tā intriga arī Talsos, kad noteikti cīņas par čempionāta medaļām, tad šī spēle pavisam noteikti viņiem ir jāuzvar. Kā zināms, Latvijas U19 izlase cīņā par medaļām šajā čempionātā neiesaistās. Šis projekts ir veidots tikai ar mērķi, lai sagatavotu Latvijas U19 izlases kandidātus pienācīgāk pasaules čempionātam, kas nākošā gadā aprīlī ir izcināsies Zviedrijā. Līdz ar to komandas spēlētāji interesēs ir pēc iespējas jau labāk apliecināt katrā spēlē. Tikmēr laukumā jau pirmais bīstamais moments – Andris Blumbaks. Saņemtējis un piespēli no sava komandas biedra. Un te jau ar vienu pieskārienu pārspēju U19 komandas vārtsargu. Blumbaks ir rezultatīvākais spēlētājs Talsinieku rindās. Līdz šim 9 spēlēs viņam 10 gūtu vārti un izdarīts 5 rezultatīvas piespēles.
translācijas gaitā parunāsim arī par rezultatīvākajiem U19 izlases spēlētājiem, kas gan vairāk attiecās uz sniegumu savos klubos, kā kopā U19. Komandā, jo šādas spēles, kā zināms, nav bijušas biežas, vēl jau vairāk, kad atšķirībā starp pirmo un otro sabraukumu sastāvi ļoti ievērojami atšķīrās. Principā nebija neviens floorballs, kurš ir piedalījies visās četrās spēlēs. Taču šoreiz jau mēs sastāvā redzam vairākas floorballis, kad bija gan pamanāmākie spēlētāji pirmajā sabraukumā, kad Latvijas U19 izlases tikās ar floorball klubu Rīgu un RTU inspekta, gan arī pāris ir no otrā sabraukuma, kas savukārt U19 kandidātiem nācās spēkoties ar mājinieku komandu Rubeni un Bausku. Pirmais uzrakums arī U19 komandai. Tas gan beidzās ar nelielu noteikumu pārkāpumu laukumu stūri un bumbiņā kā tālsniekiem Maķevids. Viens no pieredzējušākajiem komandas spēlētājiem ievada bumbiņā kā spēlē. Nu jau tālsnieki centīsies veido savu uzrakumu. Roze ar bumbiņu dodasies pretinieku vārtiem. Izdara tur piespēli, bet ļoti veiksmīgi nospēlēja U19. Komanda aizsardzībā un no jāpaši trauc uz Kristiāna Ķīļa sargātajiem vārtiem, kas arī starp citu ir U19 izlases kandidāts, vēl jau vairāk. Viņš arī iekļaus paplašinātajā kandidāta sarakstā Latvijas nacionālajai izlasei, kas gatavojās pasaules čempionātam. Nākošajā mēnesī tas risināsies jau Zviedrijā, Göteborgā. Tā kā U19 kandidāts sevi ir pieteikami labi apliecinājis gan iepriekšējā sabraukumā, gan aizdītajās virslīgas spēlēs, lai tiktu iekļauts kandidātos starp trījiem vārsargiem. Tāpat arī jāpiebilst, ka nacionālā izlase šeit pat lielvādē aizveda pārbaudes, ja precīzāk sagatavošanās nota, bet tikmēr vārtu guvums. Pirmais šajā spēlē tas ir tālsiniekiem un vārtus gūst. Ir šķiet, tas bija Aijas Hammers. Iespējams, tas bija Aijas Hammers, es gan šo momentu neredzēju. Jums ir atkārtojuma iespēja, jūs to noteikti labāk redzēsiet. Katrā ziņā, ja tas ir Aijas Hammers, tad viņam šajā savā trešajā spēlē. Tals Triebet komandas sastāvā šajā sezonā. Otrais vārta gums, vēl viņam viena rezultatīva piespēle. Kā zinām, sezoniņš iesāk Ulbrokas FS Masters komandā. Bet kādi iemesli dēļ, ja tomēr ir nolēmis mainīt komandu. Un tikmēr arī pirmais skaitliskais vairākums U19 komandai. Numurs 52 dodās uz noraidīto soliņu. Amīrs Alsaits. Nu, redzēsim, vai izdosies U19 komandai tikpat ātri atspēlēties un atkal atjaunot līdzsvaru uz tablo. Viens vārds priekšā nonāk viens no U19 spēlētājiem. Bet nu šoreiz nekas vairāk no tā momenta neizdodās. Āsa cīņa pie borta, tur gan Maķevīts tiek fiksēts kā noteikuma pārkāpējs. Līdz ar to bumbiņu saglabā U19 komanda. Nu jau atkal šī vairākuma maiņa centīsies apdraudēt Ķīļa vārtus. Viens no vairākuma spēlētājiem numuru 47, Ričards Korns. Viņam šis ir pirmais izsaukums uz izlasi. Bet nu redzam, kad šai vairākuma maiņai neizdodās izveidot neko bīstamu. Nu jau ir notikusi arī virknējuma maiņa. Tā teikt, otrais vairākums ir laukumā. Un mēģinās izveidot kaut ko bīstamu atlikušajās 40 sekundēs, kas vēl jāpavada nevienādos sastāvos. Olavs Vīnis iespēlēja aiz vārtiem Ričardam Eglītim. Tur jau Malnieks pacīnās pa bumbiņu, saglabā to. Petrovskis tālāk atkal Zvīnim. Labs moments izveidojās U19 komandai. Tu arī bīstamam metienu no ārta priekšas, taču veiksmīgāk nospēlēt tālsinieku un
Nu, šķiet arī, ka šo skaitlisko mazākumu būs izturējuši vēl 10 sekundes. Vienu uzbrukumu vēl var paspēt izveidot. Metiens, bīstams metiens Olofam Zvīnim. Tas gan lido nedaudz pāri. 5 sekundes atlikušas, ko uz noraidīto soliņa pavadīt Alsaidam. Bumbiņu Talsiem, nu, tūlīt pat arī spēlētājs atkal varēs atgriezties laukumā un spēlē kalitātes vienādos sastāvos. Nu, šajā duelī, neskatoties uz Talsinieku vietu tabulā, tieši viņi varētu tikt vērtēt kā favorīti. Ja taču tajā pašā laikā jāuzsver fakts, ka, kā jau minēju, šoreiz U19 komandai jau pārbaudīti tātad kadri ir ierindā. Pirms spēles aprunājas arī vienu no komandas treneriem Jānis Sīku, kurš arī apliecināja, kad ir šajā aizrokumā jau ir pulcēti paši perspektīvākie. Protams, netiek izslēgt iespēja, kad kādā no nākošajām spēlēm, un pavisam noteikti tā arī būs, kad ieraudzīsim vēl jaunas sejas, kuri Latvijas kreklu piemērīs pirmo reizi. Taču pa 70% katru reizi sastāvs tiks pulcēts jau tāds, ar kādu treneri rēķināsies, un kāds varētu arī izskatīties pasaules čempionātā nākošā gada aprīlī. Līdz ar to arī jau šajā turnīrā, šajās divās spēlēs, redzēsim dažādu maiņu virknējumus. Un ja kādu no maiņām vairākas trešdaļas vai pat abas spēles būs vienādos sastāvos, un te jau varam izdarīt secinājumus, ka šādā virknējumā arī treneri gribēs redzētos pasaules čempionātā. Ļoti labi vārtos nospēlē Roberts Strepšs, jaunais Rubens Vārsters, kuram šis ir pirmais izsaukums U19 komandā, bet tomēr ne. Šobrīd nedaudz apjuku, novērs acis no laukuma, skatījos, ka Talsinieki sveic viens otru, bet šķiet, ka Bumbiņi tomēr nebija vārta tīklā. Nu, izskatās, ka viņi atzīmē veiksmīgo epizodi. Nu jā, nozīmēts soda metiens uz Trepša vārtiem. To izpildīs Kriš Treimanis, arī starp citu U19 izlases kandidāts no Talsiem. Šodien viņš pārstāv savu klubu un noskatīsimies, vai viņam izdosies dubultot pārsvaru uz tablo. Efektīvi centās Treimans atspēlēt Trepšu, bet vārsargs šoreiz ir meistarīgāks, līdz ar to U19 komandai būs pirmais mazākums šajā spēlē. Noraidījums ir Jānim Melderim, CSOLS Lekrings komandas aizsargam. Bīstam epizodē savu vārdu priekšā viņam nācās sastāt komandu mazākumā. Nu, šķiet jau pa 50% šīs viņa noteikuma pārkāpums ir atmaksājies, sodmeties netiek realizēts. Skatīsimies, vai arī šajās divās sodminūtēs izdosies U19 komandai noturēties. Atgādina 0-1 uz tablo, Talsnieki ir vadībā. Aivs Hammers atvēl spēles rezultātu, tie viņam otrie vārti Talsnieku rindās. Viņš arī ir bumbiņu, ļoti labs metiens Hammeram. 2-0, no šoreiz Roberts Strepš nebija glābējis, ļoti precīzi un galvenokārt spēcīgi uzmeta Aivis, līdz ar to rezultāts jau ir dubultots. Nu, ko Talsnieku var nedaudz arī pasmaidīt, svarīgi pret U19 komandu pārņemt iniciatīvu. Jo, ja rezultāts būtu iegrozies uz otru pusi, nu, kas zina, kā spēle attīstītos, bet, protams, ir tikai pats mača sākums jaunajiem U19 floorballistiem visu maču vēl ir priekšā, ņemot vērā arī, ka komandās šoreiz ir tādi meistarīgi uzbrucēji, kā teiksim, laukumā redzamā uzbrucēja maiņa, kā Reino Ješēvics, Rolands Kovaļevskis un Leo Lapiņš. Visi spēlētāji savos klubos ir vieni no bīstamākajiem uzbrucējiem. Te skaitā arī Kovaļevskis ir viens no rezultatīvākajiem spēlētājiem visā līgā. Šobrīd gan viņš dala 17. vietu. Šajā topā starp U19 visiem iespējamajiem kandidātiem viņš ir visaugstāk.
Nu, komandā gan viņš nav rezultatīvākais. No Balskas ir vairāk pašā tabulas galgalī. Nu, kā piemēram Ģirts Laugals un Toms Niedre, attiecīgi trešais un ceturtais. Es tepu rezultatīvākajiem. Niedre atzīmēs jau ar 15 vārtu gūmiem aizdīties 10 spēlēs. Savukārt Laugalim 7 vārti un 17 rezultatīvas piespēles. Nu, vēl viena bīstama epizode pie U19 vārtiem. Šoreiz tas junioriem beidzas veiksmīgi. Ātras pretuzbrukums Korns. Izpildu metienu ar to nūju satvērienu. Met pa zemi, kas ir ļoti bīstam vārsargam, taču šoreiz Ķīlis savu pozīciju nepazaudē un bumbiņu tver. Vēl viens uzbrukums. Šoreiz tas tiek bloķēts un aizsargs izraida bumbiņu ārā no bīstamās zonas. Un, nu, jau U19 mēģinās iekrot pretnieku vārdus ar pozicionālu uzbrukumu. Kažmers atspēlē Petrovskim. Nu jau redzam arī maiņas. Abās komandās, U19 komandai. Laukumā atgriež Valavs Zvīnis, Valdis Vāvers. Nu, neizdodās Malniekam atrast precīzi. Savs maiņas urucēja, kļūdās piespēlē. Nu, vēl viens urukums. Tas gan tiek apturēts ar noteikumu pārkāpu no ļoti bīstamas situācijas. U19 komandai iespēja izspēlēt standart situāciju. Nu, skatīsimies, kas no tā sanāks. Vēl jāpiezīmē, ka U19 komandai šis savraukums nav tradicionālā izpausmē, kad komandai ir gan treniņus, gan spēles. Šoreiz komanda ir dusies tikai uz spēlēm. Tas pamatojums ar to, ka šajā pašā laikā Lielvādē notiek nacionālā izlasē treniņu nometne. Un, kā zināms, abām komandām galvenais treners ir viens. Īro Parviainens, līdz ar to šī slodze pavisam noteikti būtu pa lielu. Es pat teiktu, ka tas nebūtu arī tik efektīvi, kā ja treners pievēršās vienai komandai, tāds ir arī šajā reizē. Līdz ar to U19 kandidātiem šoreiz tikai spēles, bez iespējas saspēlēties. Bet nu redzam, ka tas viņam netraucē, lai arī šā tad bīstam izveidot savus uzbrukumus. Kristiānam Ķīlim noteikti darba netrūkst. Tā kā esam pārliecināts, ka sagaidīsim arī vārtu gūmus. Vēl viens bīstams metiens Malniekam. Arī zenlido garām. Eglīts piespēlē Malniekam. Arī šoreiz metiens tiek bloķēts Andris Blumbaks. Komandas kapteins to izdara. Zvīns piespēlē Malniekam. Malnieks saglabā bumbiņu, izspēlē savu aizsardzības zonu, lai pārējie spēlētāji var droši nomainīties, tā skaitā arī viņš pats, un nu jau ar svaigiem spēkiem U19 komandā kā vēl traukties uzbrukumā. Ērembots atspēlē Kovaļevskim. Ješēvits. Dēvits centās iespēlēt. Kovaļevski, un tas neizdodās. Škutāns nonās viens pret trijiem pretspēlētājiem. Nu, U19 kandidātiem izdodās arī viņu atbruņot. Un nu, jau arī tiek pārņemta bumbiņas kontrola. Jauns uzrakums U19 pirmajai maiņai. Ērembots. Tālāk jau ir Ševits. Arī šoreiz kļūdās straujas pretuzbrukums Trēmanis. Ļoti labi iepauzē. Es sagaidu, kad Roberts Trepš ir nokritis, taču tomēr metiens lido garām vārtiem. Bet otrā laukuma galā Leo Lapiņš izpilda netvaramu metienu. Un rezultātu atklāja arī U19 komanda. 1-2 uz tablo, kad spēlētas 10 minūtes. Tātad puse no pirmās trešdaļas jau ir aizvadīta. Kā ļoti veiksmīgi nospēlē U19 pirmais virknējums. Kažmers
Viens pats aizēties pretnieku vārtiem, nu izspēlē Eglītim. Bumbiņa talsiem. Nu, redzam, pēc vārtu gūmu 19 komandas spēlē nedaudz dzīvīgāk. Nu, jau nopelnīja vēl viens standarta situācijas pretnieku vārtiem. Ja to gan neizdodas veiksmīgi izspēlēt, Bumbiņu pārņem talsi. Ja tomēr arī viņiem neizdodas izveidot kvalitatīvu uzrakumu. Vēl viens vilpe par sliktu talsiniekiem. Nu, kā labi iespēja 19 komandai kaut ko no šīs situācijas izveidot. Bet Roskis, tie spēlē Malniekam, Malnieks. Ar velkošo metienu centās pārspēt ķīlu, taču arī šoreiz viņa metiens ir bloķēts. Jo trešo reizi Malnieks tiek bloķēts, šoreiz Petrovskis ar vienu pieskārienu izpildu metienu. Varbūt tas nebija viņam pats ērtākais, ja tomēr Bumbiņu līdz vārtiem aizlidoja un šķiet no ķīļa kājas atstāja laukumu. Zvīnis. Nu, iespēlē sākumā runāja, kad favorīts statusā maču vajadzētu aizvadīt talsiniekiem. Ja mēs plika raugamies no turnīta tabulas, tad redzam, ka faktiski tā nemaz nav. Tas pat varētu būt arī gaidīts, zinot, kā šādā virknējumā komandas nospēlēja. Pēc ir kaut ko 19 nospēlēja pret RTU un Floorball Kuba Rīga. Nu, jāsaka, arī spēles pret Rubeni un Bausku nebija sliktas. Taču šajā sabraukumā 70% ir no tiem jaunajiem floorballistiem, kas tomēr aizdīja pirmās divas spēles tieši pret Rīgas komandām. Līdz ar to varam izsacināt, ka tieši tajās mačos U19 komandas sastāvs tika veidos no potenciāli spēcīgākiem spēlētājiem. Otrajā sabraukumā tika pārvaldīti vairāk arī pirmās līgas spēlētāji. Tomēr priešroka ir, protams, virslīgā praktizējošiem floorballistiem. Trēmans pārķer Bumbiņu. Centās izspēlēt Klestrovam, Bumbiņu pārķer Leo Lapiņš, viņam gan savs uzrakums arī neizdodās. Nu šeit Lapiņš nospēlēja uz noteikumu pārkāpumu robežas. Ātras uzrakums U19, Lapiņš centās. Uz vidi izspēlēt Kovaļevskim, Bumbiņu nedaudz par vāju. Un līdz Kovaļevskim netika, bet vēl viens norēdījums U19 komandai. Nu, šķiet, ka ne, tas ir tomēr talsiniekiem un jūs tā skatā atkal. Jau pieminētais Amirs Alsaids ir spies doties uz norēdīto sūliņu, tā arī ir. U19 komandai laukumā. Ķezmers, Edgars Balodis, tāpat arī Toms Zālmanis, Melders un Ričards Korns. Skatīsimies, ko šim piesniekam izdosies no šīs situācijas izveidot. Vēl 7 minūtes jāspēlē līdz pirmās trešdaļas beigām. Pagaidām saspēle pa perimetru. Korns izpilda metienu garām vārtiem. Uzreiz Bumbiņu centās veiksmīgi pielabot Edgars Balodis, tas viņam neizdodās. Redzam, ka nekautrējās Dēvids Borkovskis aizdoties arī pretī U19 komandai. Tā teikt, pārsteigt pēdējo spēlētāju. Tomēr Melders nospēlē ļoti veiksmīgi. Korns sakalē Bumbiņu, izspēlē stūrī. Nu, plaša saspēle pagaidām ir U19 komandai, taču līdz brīvam un drošam metienam viņi jau nav nonākuši. Nu, šoreiz Korns iedo precīzi piespēlē tieši starp diviem spēlētājiem. Saspēle turpinās. Ķezmerš.
Vēl 40 sekundes jācīnās mazākumā tālsniekiem. Melders atspēlē kaut kornam. Bumiņu Kažmeram. Piespēl kornam. Korns atkal met garām, bet nu šoreiz ļoti veiksmīgi viņu atrada. Edgars Balodis izdarīja piespēli pa diagonāli, arī vārsargs vairs tik ātri nevarēja pārvietoties. Taču no šī uzrakuma nekas neizdevās. Vēl 10 sekundes jāspēlē šajā skaitliskajā vairākumā U19 komandai, bet nu, es šķiet arī, ka rezultāts pagaidām vismaz paliks vēl tāds pats. 1-2 par labu Talsiem. Talsnieks spēlē pilnā sastāvā, uzrakums paliek U19 komandai. Tur ir Ričards Eglīts, centās pārspēt Ķīlu no vārta priekš, tas viņam neizdevās. Ķīls atkal iesaistās spēlē. Nu šiet metiena statistika varētu būt ļoti, ļoti līdzīga vai pat par labu U19 komandai. Un to skatīsimies pēc trešdaļas oficiālajā protokolā. Un tikmēr spēle pātraukta, bumbiņa būs talsiniekiem. Un jāizritē pēdējās 5 minūtes pirmajā trešdaļā. Zvīnis veiksmīgi nospēlē un iegūst bumiņu savai komandai. Epizode gan tālāk neattīstās. Bumiņu tagad jau talsniekiem. Viņi arī daļai nomainās. Pirmā maiņa jau 19 komandai laukumā. Un uzrukums Ješēvits. Pacīnās par diviem talsniekiem. Bumiņu savai komandai saglabā. Notiek arī pēdējās maiņas. Pirmais aizsardzības. Pāris ir laukumā, Dēvids un Erembots. Koļevskis izpildi patālu metienu, arī tas lido garām. Nu, ļoti, ļoti daudz metienu lido arī garām Kristiāna Ķīļa sargātajiem vārtiem. Nu, skaidrs, ka spēlētāji neizpildi metienus vārtsargam vēderā, cenšās atrast brīvos stūras vārtos. Nu, šoreiz gan tas vēl tik labi neskumējās. Tikai viens precīzi metiens U19 komandē. Leo Lapiņš ar patālu metienu pārspēja Kristiāna Ķīla savukārt otrā laukuma galā. Aiz Hammer šoreiz jau paspējas izcelties ar diviem vārtu gūmiem. Pārspējot Robertu Trepšu, jauno Rubenes vārsarbu. Kuram šis ir pirmais izsaukums uz U19 komandu. Nu, redzēsim, kā viņam kopumā izdosies šajā spēlē sev parādīt. Tukši vārti un to lieliski izmanto U19 Ješēvits. Izmanto tā teikt šo dāvanu. Viens pats vārtu priekšā, bumbiņu nonāca viņam uz lāpstiņas un nekas cits neatlika, kā raidīt to vārtu tīklā. Talsnieks gan centās viņu vēl patraucēt. Redzam, kā arī Kristiāns Ķīles pauša neapmierinātību. Ar šo epizodi sekoja kāds vārds arī tiesnešu virzienā. Vairāk gan ko teikt arī komandas biedriem. Lai nu kā rezultāts kļūst 2-2. Kad vēl pirmajā trešdaļā jāspēlē 3 minūtes un 30 sekundes. Tāpat arī jāatzīmē fakts, ka ja iepriekšējās divos apbraukumos U19 tika pārbaudīti vairāk kā 20 kandidāti, ja tie bija pat 22 vai 23, tad šoreiz, kas ir tikai spēles, iesaukti ir 18 floorballs, līdz ar to arī spēle noteikti ar divām, trijām maiņām, ļoti ātrām maiņām. Un visi, kas ir mačam pieteikumā, arī aktīvi mačā iesaistās. Nu, pagaidām es vēl nekādas izmaiņas turpinājumos neesmu novērojis U19 komandai. Iespējams, kaut kas tiks pamainīts jau pirmajā pārtraukumā. Bet, manuprāt, pirmā maiņa tieši Šēvits, Lāpiņš un Kovaļevskis paliks tajā pašā sastāvā. Viņš šobrīd demonstrē visu ātrāko sniegumu laukumā. Ļoti labi Kažmers nospēlē pie talsnieku vārtu priekšas. Tur gan bumbiņu līdz metienam neizdodās novirzīt. Nu, vēl viens uzrakums talsniekiem.
nedaudz neveiksmīgi Melders pārmet bumbiņu pāri bortam. Nu jau talsniekiem vēl viena iespēja. Nu pamanīja brīvu. Aiva Hammer otrā laukuma galā ir pārinieks, bet nu, Aivis bija ļoti ziļa stūrī. Nezdaus ņem metiens, šeit bumbiņi arī nedaudz palēcās, taču arī metiens būtu izdevies, nu, grūti teikt, vai no tik asa leņķu viņam būtu izdevies pārspēt trepšu. Jā, vienu vārtu gūmu viņš no līdzīgas situācijas realizē, bet nu, tad viņš bija daudz, daudz tuvāk vārtiem. Šoreiz bija teju pašā stūrī. Līdz ar to joprojām rezultāts 2-2. Līdz pirmās trešās beigām 2 minūtes un 10 sekundes. Nu, ļoti iespējams, ka ar šādu rezultātu komandas dosies pirmajā mazajā pārtraukumā. Reizam tribīnēs ir ieradušies arī nacionālās izlases floorballisti, kuri pēc treniņa, kurš noslēdzās neilgi pirms šī spēles sākumu. Vēl bija aizgājuši arī vakariņās un no jau visi kopā vēro arī U19 komandas maču. Kā zināms, viņiem arī zem 2 dienu treņu nometa un kā lāsāms Floorball LV, tad tieši pēc šīs mazās nometnes tiks nosauks tas sastāvs, kurš jau pēc dažām nedēļām pārstāvēs Latviju pasaules čempionātā floorbolā, kas risināsies Zviedrijas pilsētā Gēteborgā. Nu, Asumi arī neizpaliek šajā spēlē, tur Treimanis ar Petrovski nesadala vietu laukumā, nospēlē plec plecā, bet nu, bez īpaša noteikuma pārkāpuma. Nereaģēja uz to arī tiesneši, bet bumbiņas šobrīd saglabā talsnieki. Gan jau izdodās, ja šeit esam bumbiņu pārķēt. Lapiņš to izdara. Pasit bumbiņu savu stūrī. Ja šeit aiz vārtiem. Lapiņš veiksmīgi ierauzīja Kovaļevsku vārdu priekšā. Metiens gan neseko. Vēl viena epizode. No šoreiz bumbiņa vārdu priekšā nepieskarās nevienu no spēlētājiem. Bīstams metiens uz Ševicam. Ļoti labi. Dēvis viņu ierauga, taču kārtais metiens pāri ķīļa sargātajiem vārtiem. Vienu minūtu līdz pirmās trešās beigām. Joprojām rezultāts 2-2. Blumbaks atspēlē aizsargam. Nu, nelielas noteikuma pārkāpumus no Aivija Hammera, bumbiņa U19 komandai. 46 sekundes līdz trešdaļas beigām. Nu, skatīsimies, cik ilgi centīsies nospēlēt U19 veidot uzrakumu. Ļoti ātri pāriet uzrakošajā zonā. Tur Kažmers ar bumbiņu. Korns piesties palīgā. Blakus ir arī Edgars Balodis. Trīs spēlētāji bija vienā pozīcijā, nu jau. Nākas iekristē ātrā talsnieku pretuzrukumā, palējumi U19, tas līdz metienam nenonāk. Nu, noteikuma pārkāpumus pret Edvardu Kažmeru. Maiņa U19 komandai. Arī laba situācija, izpildīt kādu izspēli. 17 sekundes gan vēl jāspēlē, var pasvēt arī pozicionāli atrast brīvu metienu, bet nu, es domāju, ka iespējams, šis noslēgsies atkal ar malnieku metienu. Tā arī notiek. Un šoreiz Roberts Ķīlis bumbiņu tver. Piec sekundes līdz trešdaļas beigām. Malnieks trauc uz priekšu. Un līdz metienam nenokā līdz ar to. Pirmā trešdaļa šajā spēlē noslēgusies. Rezultāts 2-2. Regulāri floorbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta.
Esiet sveicināti, cienījamie sporta draugi, esiet sveicināti florbola līdzjutēji. 8. novembris 2014. gads, Liepājas Olimpiskais sporta centrs, virslīgas čempionāta spēle florbolā starp Mainiekiem florbola klubu Kurši un RTU Inspekta komandām. Nu, pagaidām pirmā trešdaļa, lai arī neliels teritoriālais pārsvars ir viesiem, tomēr kurš vārti! Ļoti ātri izspēlē šo skaitlisko vairākumu Mainieku, kurš vienību un komandas kapteiņs. Un vārti. Šoreiz neizdevās Mainiekiem noturēt šo skaitlisko mazākumu. Tikai nedaudz pietrūka. Teiksim, tā es jau gribēju teikt, ka atkal RTU Inspekt nevisai kvalitatīvi nospēlēja šo skaitlisko vairākumu. Uzvarēja visus savus oponentus. Un nav! Fantastiski nospēlēja Edgars Rimarenko. Man liekas, ka uz sajūtu un šoreiz gan. Jā, nu, ko pateikšu? Šiet, kad atkal Liepājniekiem spēka pietiek tikai 20 minūtēm. Un otrajā trešdaļā man nedaudz novērš uzmanību. RTU Inspekts medmāsiņu, brīžiem jāpaskatās arī uz viņu ir. Nu, šoreiz gan es redzēju vārdu guvumu no medmāsiņas, es laicīgi novērsos. Un 1-3. Liepājniekiem pirmai maiņai esot laukumā. 8. numurs Kārlis Bulāns, jau pieminēju, viņš ir rezultatīvākais viesu sastāvā. Gūst savus 11. vārtus šajā čempionātā un nopelna vārti! Ļoti ātri Liepājnieki atgūst vienus vārtus. Ātras pretuzbrukums, iespējams, kad nedaudz iemiguši bija savā pārliecinošajā sniegumā viesi, kurš tomēr necenšas padoties un, kā tikko pateicu, necenšas padoties, tā 4. gūtie vārti viesiem. 4-2. Karlsons labi nospēlē, nu bumbiņa diemžēl atstāv laukumu. Blīns pie bumbiņas, ātri izspēlē un vārti. Nogulē Liepājnieku ar atgriešanos aizsardzībā. Tāda neveiksmīga epizode. Siliņš pats tā fire play principu parādi. Mazākumā tādas kļūdas nevajadzētu pieļaut. Vējuši labi nospēlēja. Ļoti skaisti vārti. Nu, šī jau ļoti sarežģīta epizode Mainiekiem. Ļoti tāds vētrains trešās trešdaļas sākums. Tāls metiens vārti! Ļoti labi nospēlēja Mārtiņš Vējš. Un gūst trešos vārtus savas komandas labā. Bergmanis. Vārti! Ļoti ātri sauc spēlētājs nomainīties. Krūms. Šoreiz lūst. Nūja! Jā, tik bieži nelūst florbalā nūja kā hokejā, bet nu ko darīs?
Siliņš tik noteicis nav man vairāk. Vārti! Kaut kas neticams mums šeit notiek. Nu ko? Kūrzma vārt priekšā. Tā. Kas mums notiek? Un līdz ar to spēle ir noslēgusies. Zemes bojāeja nebūs cilvēces gals. We'll find a way. We always have. Starp zvaigznēm. Kristofera Nolana jaunā filma Starp zvaigznēm. Kino no 7. novembra. Cilvēki baidās no tā, no kā nebūtu jābaidās. Liams Nīsons, izbijis policists likuma otrā pusē. Asa sižeta trillerī Pastaiga starp kapakmeņiem. Kino no 31. oktobra. Spēcīgs, elegants, ekonomisks. Jaunais Peugeot 508 ir klāt. Costume party tonight. Let's be cops. Let's be cops. You don't mess with the law. It's okay, baby, relax. Only in theaters. Kopā ar mani šī ziema tev būs īpaša, aizraujoša, izzinoša. Ziema, kas jāizbauda mierā un drošībā. Es esmu Continental, riepa, kas nobremzēs laikus. www.lanex.lv
regulāri florbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta. Esam atpakaļ Lielvārs nozes sporta centrā, kur es šobrīd virslīgas čempionāta ietvaros sacenšās Latvijas U19 komanda, tumši sarkanajās formās un tālsi trio, bet melnajās rezultāts uz tablo. 2-2, pirmie divi vārti tālsi komandai, abus guvājus Hammers. Savukārt, pirmās trevdaļas otrajā pusē U19 komandai izdevās atspēlēties. Pirmā vārta autors Leo Lapiņš. Savukārt otrais precīzais raidījums Reino Ješēvicam. Tāpat jāpiezīmē, ka Ješēvic asistēja pirmajā vārta gūmā Lapiņam. Līdz ar to viņš šobrīd U19 komandā ir rezultatīvākais. Ieskatāmies uz metienu attiecību pirmajā trešdaļā. Tad tā ir par labu U19 komandai, gluži kā arī izteicu minējumu pirmās trešdaļas izskaņā. 10 metieni vārta 4 stūrīt bijuši U19 komandai, respektīvi par Kristiāna Ķīļa sargātajiem vārtiem. Savukārt talsinieki. Šādas mēģinājums izpildījuši 1-8. Nu, redzam ātra spēle jau no pirmajām minūtēm otrajā trešdaļā, bet nu, kas šobrīd notika uz laukumu, es īstā arī nesekoju līdzi. 3 talsinieki bija palikuši pret vienu U19 komandas vārtsargu Robertu Trepšu. Nu, kļūdījās aizsargi, domāju, ka ir apjukšē epizode arī paši talsinieki. Trietā. Bez problēmām ar vienu piespēlu atspēlēja Trepšu un Andris Blumbaks sakala vadībā izvirza tālsi trio, bet komanda. Nu jau bumbiņa arī aiz talsnieku vārtiem. Un tur labi pacīnās gan Richards Korns, gan arī Edvards Kažmers. Un tomēr bumbiņa atkal talsniekiem. Škutāns traucās uz priekšu. Ļoti labi nospēlē Vāvers, spildi patālu metienu. Labi nospēlē Ķīlis. Un šoreiz ar noteikumu pārkāpumu arī Melders tiek apturēts aiz talsnieku vārtiem. Līdz ar to izspēle no stūra būs U19 komandai. Viņa arī izpilda spēlētāju virknējumu maiņu. Un tomēr ir izjaukta pirmā maiņa, pa ko es izteicu prognozes, ka tie varētu palikt tādā pašā sastāvā. Ješēvic nu jau spēlēs kopā ar Edgaru Balodi. Un numur 8 Ričardu Eglīti. Šajā maiņā aizsardzībā divi Ulbroks spēlētāji, Petrovskis un Eglītis. Tātad šajā sasaukumā arī ir divi Eglīši. Kristers ar numuru 24 šobrīd ar bumbiņu. Viņi gan nav radinieki, nespēlē arī vienās komandās. Kristers pārstāv Ulbroks FS Masters krāsas. Savukārt Ričards Eglītis ir Valmieras komandas spēlētājs. Hammers pēc pagrieziena izpilda ļoti spēcīgu mētienu, tas gan lido nedaudz pāri. Un aizdodās viņam jau otrā trešdaļas sākumā noformēt savu hetriku. Taču laiks vēl tam ir. Atcerēsimies, ka ļoti rezultatīvi pret U19 komandu nospēlēja viņa jaunākais brālis Edijs Hammers. Viņš arī izsaukts uz nacionālās izlases kandidātiem. Nu, noteikti ne. Gluži šīs vienas spēles dēļ, bet kopumā savu demonstrētā snieguma dēļ šajā sezonā ir ticis pamanīts un šobrīd aktīvi cīnās par iekļūšanu Latvijas nacionālajā izlasē.
interesants fakts arī, ka Edijs nav bijis U19 komandā. Vieta priekš viņa sastāvā neatradās. To, lai galvenajam trenerim Aināram Uzelčam. Tāpat arī Aivis Hammers, lai arī bijis visu laiku viens no perspektīvākajiem floorballistiem, kas dzimuši 89. Gadā. Arī viņš nepārstāvēja U19 izlases krāsas. Tā kā interesants fakts, kas varbūt daudz arī izbrīni, jo, kā zinām, savi brāļi ļoti talantīgi. Un visās komandās, kur ir spēlējuši, īpaši arī virslīgas līmenī, vienmēr ir bijuši starp līderiem. Erenbauds tur traucās uz priekšu. Ar ilgstošu pauzi izdodās viņam tik garām diviem spēlētājiem. Līdz metienam gan nenonāk, nu jau Blumbakse tur valsts pretzurkumā izpilda metienu, kur Trepš iznāca tālu no vārtiem, bumbiņu tver. Tāls ir paliek tuvu, neļauj. Brīvi uzsākt U19 komandai savu uzrakumu. Arī šoreiz no aizmugures ļoti veiksmīgi nospēlē Blumbaks. Izdodās viņam pasist bumbiņu Trēmanim. No jau Zvīnis izpildīja negaidītu metienu pēc pagrieziena. Šoreiz Ķīlis ar kāju spēlē ļoti veiksmīgi. Pārkāpums pret U19 komandu. Nu, kārtējā lieliskā standarta situācija. Nu, žēl, ka šoreiz viņai nav bijusi iespēja uzdīt kopīgas treniņas, sastrādāt šādu veidu izspēles. Noteikti tas tika darīts uz papīra, bet abos iepriekšējos sabraukumos, kā minēts, viņiem bija arī treniņi, kur viņi pirms spēlēm īpaši arī veltīja uzmanību šādām standarta situācijām. Nu, šodien tiesneši ļoti daudz svilp tieši izdevīgās pozīcijās, kur kaut kas labs redz sanākt. Vēl no šādām iespējām nekas ļoti bīstams nav izveidots pret tavus vārtiem. Nu jā, bumbiņi arī talsiniekiem. Nu, centās Haralds Roze. Bumbiņi iespēlē tālāk. Šķiet pēc triku šeit tā stāja laukuma, bet nu, tiesnesi. Tiesnes domā savādāk, ka bumbiņi tiek U19 komandē, nu jau arī viņiem savs uzrukums. Plēpis aktīvi traucās uz priekšu. Tur viņam palīdzēja arī Artūrs Petersons. Nu jau šī maiņa turpina savu uzrukumu. Riekstiņš pasīnās kopā ar Petersonu. Nonāk līdz metienam, vēl vienam metienam, bet Trepš spēlē ļoti veiksmīgi. Nu, izstāsts par nedaudz sāpīgi sadrasmē cietam Madars Plēpis. Nu, uzmaiņa gan viņš neskrien, tā kā spēlētājiem visi kārtībā. Ir Ševits, ierauk Petrovski, nu redzam. Petrovski spēlē ļoti agresīvi, asi. Nevienu pretspēlētāju nesaudzē, atcerēsimies, ka arī iepriekšējā trešdaļā pēc spēka spēles Bortos lidoja Trēmanis. Un arī šeit divās epizodēs tieši Petrovskis nospēlē ļoti, ļoti asi. Bet nu, līdz šim viss notic noteikumu robežās. Līdz ar to šāda spēle ir tikai apsveicama. Nu, izstāsts, ka kāds bija ielas kāju. Vāršaga laukumā pie tavas vārtiem. Ātri izspēja uzreiz arī viņiem, bet nu, līdz saturīgam uzrakumam šis moments nenonāk. Nu jau arī U19 komandā kā dodas uz priekšu. Lapiņš piespēlē Kovaļevskim. Meties pēc grieziena ļoti spēcīgs. Trāpa tieši pa vārtu stabiņu. Tieši pa to vietu, kur krustojās pārliknis ar sānu stabiņu. Tā kā daudz netrūka līdz ļoti skaistam vārtu gūmam. Ir 6 minūtes nospēlēts otrajā trešdaļā. Spēle ir ļoti, ļoti līdzvērtīgā cīņā. Nu, redzam, ka
ja trešdaļas sākumā tālsnieki neļāva brīvi uzelpot ūdeņpusim komandai, uzreiz traucās virsū arī aiz pretnieku vārtiem. Tad šobrīd jau pretnieks tiek sagaidīts pie centra. Ļaujot ūdeņpusim komandai starp pēdējiem spēlētājiem brīvi veidot saspēli, meklēt iespējas. Gan iespēlēt, gan varbūt arī izdarīt kādu pārsteigumu metienu no tālās distances. Šobrīd gan ūdeņpusim to vēl nav tik veiksmīgi izmantojuši. Nu, bumiņā kaut tālsiem. Māķevics piespēlē Aivin Hammeram. Izdodās pārsteigt Kažmeram. Pieredzējušo pretnieku aizsargu. Tik piespēlēts Kornam, bet nu, Kornam metiens lido garām. Līdz ar to rezultāts joprojām uz tablo nemainīgs. 3-2 par labi, par labu šī spēles viesiem. Kalas Triobet komandai. Vēlreiz ļoti veiksmīgi nospēlē Edvards Kažmers, Valmieras komandas spēlētājs, atkal pārķer bumbiņu pretnieku zonā. To viņš šajā spēlē izdarīja nemaldos jau trešo reizi, vismaz trešo. Tā kā spēlētājs ļoti, ļoti labi lasa spēli, īpaši pretnieku piespēles. Kas neredz not pie labām iespējām jau savai komandai. Vēl viens noteikuma pārkāpums pret U19. Tiek izmantot iespēja izpildīt pilnu. Spēlētāju maiņu no jaunākā laukumā. Trīs ulbrukieši. Tad Ulbrukas FS Masters pārstāvi. Kristers Eglītis, Reino Ješēvits, Kārlis Petrovskis, kā arī Ričards Eglītis un Edgars Balodis. Asiciņu stūrī. Šoreiz varbūt šo asumu iniciatāvs nebija tieši Petrovskis, bet turpat tūmā viņš bija. Tā kā redzam, viņš ar savu agresiju dod iedvesmu arī pārējiem komandas biedriem. Viņš arī tikko centās izpildīt metienu, tas viņam neizdodās. No jau jauns pozicionālais uzrukums U19 komandai. Lido metiens pāri. Visam laukumam, bumbiņā kaut pie U19 komandas. Tiek izrīt spēlētāja maiņa. Laukumā uzrucēja trīnieks Kovaļevskis, Zvīnis un Leo Lapiņš. Aizsardzībā Melderis un Erenbots. Erenbots labi pacīnās laukuma centrālajā daļā. Tu talsnieku vārtiem, tur viņš arī pats bija izpildījis mirkli iepriekš neprecīzes piespēli, bet nu, ātri centās arī savu kļūdu labot. Neizdodās Zvīnim šajā epizodē uzņemt veiksmīgu piespēli. Nu, jau tals traucās pretuzrukumā. Treimans ļoti lieliski atspēlē Blumbacham, bet metiens lido garām. Metiens bija ļoti spēcīgs, varbūt šajā epizodē Andris varēja arī pasaule galu pastīties vārds ar kustībām, jo atkal Trepš bija iznācis ļoti tālu no vārtiem un, iespējams, ar vienu maņkustību būtu un ticis noguldīts, gluži kā to izdarīja arī Andris iepriekšējā epizodē, ka viņš guva savai komandai trešos vārtus. Un kā, rezultāts joprojām nemainīgs, 3-2 par labu talsiem. 11 minūtes vēl jāspēlē otrajā trešdaļā. Bumbiņu U19 komandai. Melders piespēlē Devitam, tālāk savu jau caur Kornu. Bumbiņu aiz pretnieku vārtiem. Izdodās Vāvaram veiksmīgi nospēlēt stūrī, panākt izspēlēt savai komandai. Meties arī viņa izpildījumā. Šoreiz nedaudz pāri. Talsnieks uzrūk, Korns pārķer bumbiņu. Ja šeivs trausās uz priekšu, bumbiņu nenokontrolē, bet tā paliek
Arī tumši sarkanajās formās spēlēja šiem U19. Piespēlē vārtu priekšā. Tur Ričards Eglīts centās atbrīvoties. Maķevits gan viņu pilnīgi brīvi neatstāja, līdz to piespēlē netiek uzņemt. Un kārtējais metiens pāri vārtiem U19 komandas izpildījumā. Nu, ļoti daudz metienus izpilda šodien U19 komanda, bet nu, jāsaka, ka vairums tomēr ir neprecīzi. Lido pāri. Līdz ar to iespēja gūt vārtu šādā veidā tikai mazinās. Jāmeta precīzāk. Vēl viena pārķēta bumbiņa. U19. Un šoreiz metiens ir precīzs. Edgars Balodis ir tas, kurš pārsteidz Kristiānu Ķīlu. Nu, izskaties jau, ka Ķīlis bija kā tās pārējoties uz otru vārtu stūri, jo pret mums bija trietā pret vienu aizsargu. Paredzam, ka šādās epizodēs 90% gadījumu vienmēr tiek izpildīt piespēles tukšo vārtu stūri, taču šoreiz Balodis pārsteidz. Ķīli izpildīja metienu pats un panāca vēlamo. Uz tablo rezultāts kļūst 3-3. Nu, kārtējo reizi veiksmīgi nospēlē U19 pārķirot bumbiņu, un tas rezumējās šoreiz ar Leo Lapiņa otro vārtu gumbu šajā spēlē. Nu, jāsaka, ļoti bieži talasnieki iekrīt uz pretuzrukumiem, vai precīzāk pieļauj nepiedodams kļūdas laukuma vidējā daļā. Un šoreiz U19 viņus arī par to pamatīgi soda, rezultāts jau 4-3 par labu junioriem, nepagāja pat minūte, kad spēles scenārijas sagriezās pa 300, ja precīzāk 180 grādiem, 360 būtu pilns aplis. Bet nu, varbūt arī tas tiks piedzīvos vēl šajā spēlē, jo jāspēlē pusspēle, tātad 10 minūtes līdz otrās trešdaļas beigām. Nu, sākotnēji prognozēja, ka spēle būs vēl mazāk rezultatīva. Bet nu, šobrīd jau 7 vārti 30 minūtēs. Vēl viens bīstams uzbrukums U19 komandai. Ričards Dēvids izpilda spēcīgu metienu no laukuma centra. Tur arī vārdu priekšā, Kažmers labi pacīnījās. Centās Ķīlim nosegt redzamību, kas ir ļoti, ļoti bīstami. Un šoreiz gan veiksmi talsnieku pusē. Nu jau arī atbilde beidzot no talsniekiem. Barkovs, kas centās no gaisa pārspērt trepšu, tas viņam neizdodās. Nu, būs vēl viena iespēja to izdarīt no ļoti labas pozīcijas. Redzēsim, ko šī tālas maiņa izveidos. Maķevits pieskarās bumbiņai. Hammers izpild metienu, Korns to bloķē. Ātri izspēle. Maķevits viltīgi piespēlē vārtu. Priekšā esošajam Blumpacham. Bumbiņš neuztver. Nu, ja bumbiņa būs U19 komandai, neliela pauzīte, ko kandidāti izmanto, lai nomainītu visu virknējumu. Daļai pamainās arī talsnieki. Un nominālajiem laukuma saimniekiem jauns uzbrukums. Eglīts centās piespēlēt tālāk Balodim, bumbiņa līdz viņam nenonāk. Ričards Eglīts. Tad, kā jau teicu, vienā maiņā divi Eglīši. Laikam jāsaka, klāt būs uzreiz arī vārds, lai viņus identificētu, kurš ir kurš. Tad numur 24 aizsardzībā spēlē Ulbruks pārstāvs, un numur 8 uzrukumā ir Valmierietis. Tas arī tieši Valmierietis guvis kādu nelielu savainojumu. Bet viņi stāsta, ka tas nebūs tik nopietnas, lai liekt viņam turpināt šo spēli. Un viss viņam būs kārtībā. Tā es mums izskatās no augšas. No jau jauns uzrukums U19 komandai Zvīnis atspēlē Rimbotam. Rimbots met
Vārtu priekšā tur labi pacīnās Kovaļevskis. Centās ar vienu pieskārējumu bumbiņu pielabot vārtu tīklā. Tas gan neizdodās, taču bumbiņu paliks U19 komandai. Nu, redzam, ka Talsinieki aktīvi spēlē laukuma vidusdaļā, taču pretī nedodās U19 kandidātiem, līdz ar to ļauj viņiem brīvi uzsākt savu uzrakumu. Nedaudz nosēdušies, es sapratuši, ka šādā veidā iniciatīvu neizdodās pārņemt un noturēt. Vēl viens uzrakums viņiem, arī šoreiz kļūda, mālnieks bumbiņu saglabā, tomēr aizdodās pie saviem vārtiem un nesasteica šo iespēju, jo Lapiņš centās izpildīt metienu tieši starp Reiņa Neimaņa kājām. Tas gan viņam neizdodās, no jau atkal Talsiniekiem jauna uzbrukuma iespēja. Neimaņs saspēlēs ar Maķevicu. Vai tālāk jau Petersons. Korns pārķer bumbiņu. Nu, neizdodās Kažmeram līdz tai nonākt. Līdz ar to uzbrukums 2-1 izpaliek. 6 minūtes vēl jāspēlē šajā trešdaļā. Nu, tu ļoti esi cīņi, jo noteikti laukums tur īpaši starp Aju Hammer un Jāni Melderi. Nu, šī te jau, ka tu būs tiesneša svilpe, varbūt pat kāds noraidījums, taču tiesnes atļauj spēlēt tālāk. Dēvids nonāca par 2 pretspēlētājiem. Nu, redzam, ka asumi tikai pieaug. Nu, tā kā jāskatās, cik ilgi tiesneša šāda spēles man ir atļauj savām komandām. Nu, redzam, ka U19 nemitīgi cenšās izspēlēt tātad floorball klasiku, kad viens spēlētājs ir vārtu priekšā, tiek izpildīti metieni no tālas distances, arī nekautrējās uzmest no laukuma centra, un viss darbiņš šajā epizodē ir spēlētājiem, kurš sēdz vārtsargam redzamību. Bieži blaks ir arī pretinieku komanda aizsargs, līdz ar to pamatīgu būdzmu vārtu priekšā, un šādi mēģinājumi nereti novada arī pie vārtu gūmiem. Šoreiz gan ar gūtiem vārtiem tas vēl nav rezumējies U19 komandai. Viņiem izdevies 2 vārdus gūtātos pretuzrakumos. Vienreiz liela Lapiņš izpildīja patālu metienu. Līdz ar to šobrīd Kristiāns Ķīlis ar šādām situācijām tiek galā ļoti, ļoti veiksmīgi. Ulburkieši saspēlējās savā starpā. Kristaps Eglīts un Kārlis Petrovskis. Petrovskis centās tik cauri 2 pretiniekiem, kļūdās, taču par laimi šī kļūda nemaksā dārgu un bumbiņa atkal jau ir U19 komandai. Kovaļevskis traucās ātras priekšu, nolēm piebremzēt. Bumbiņa tiek iemesta pretinieku stūrī, tur Lapiņš. Pacīnās. Bumbiņu saglabā. Zvīnis. Un no jau Talsiniekiem uzrakums Hammers izmet Blumkam un mētiens garām. Nu, šķiet šajā epizodē bija Andrim jātrāpa. Arī šoreiz veiksme nav ar viņu. Un Bumbiņu U19 komandai. 4 minūtes vēl jācīnās šajā trešdaļā. Jauns pozicionālais uzrakums U19 komandai. Ričards Korns pēc pagrieziena traucās uz priekšu. Atkal metiens viņam ir garām. Nu, redzam, ka šim spēlētājiem visi metieni ir pa zemi arī šajā epizodē. Taču, diemžēl, visi lido garām vārtiem.
Nu, viens par diviem pa bumbiņu cīnās Devis Barkovskis. Sturī Blumbaks pacīnās ar Valdi Vāveru. Ātri izspēle un Hammer metiens tiek bloķēts. Melders piespēlē Petrovskim. Notiek arī pilna virknējuma maiņa Latvijas U19 komandē. Tas pats arī pretējā nometnē, proti talisnieku komandā. Tur efektīvi centās Hammers nospēlēt individuāli. Tiek viņš garām Reno Ješēvicam, taču Edgars Balodis izrādījās pārāk ciestarīgs. Te jau tas noda pie kārtējās bīstamās epizodes pie talisnieku vārtsarga Roberta Kīļa sargātajiem vārtiem. Jau Trepš ar bumbiņu ievada savas komandas uzrakumu. Eškutāns izsit bumbiņu. Ješēvicam jauns uzrakums no savas laukuma puses. Ričards Eglītis piespēlē aiz vārtiem. Bumiņš saglabā, nonāk vārtu priekšā, nu līdz kvalitatīvam metienam viņš nenonāk, bet nu uzrakums turpinās. Ješēvicis izspēlē vārtu priekšā. Un to Ričards Eglītis nebija ar tā situācijā, lai izpildītu metienu, līdz ar to tas arī izpaliek. Maiņa junioriem. Nu pa vienam mainās arī talisnieki, nu redzam, ka talis komandai šis maiņš notiek daudz, daudz retāk. Ļoti ilgs spēles laiks laukumā ir katram no spēlētājiem. Turpretī U19 komanda var iet ļoti bieži. Īsas ātras maiņas. Tieši tas, kas saglabā spēles tempu. Visi spēlētāji pietiekami daudz atpūtušies. Un var 100% nospēlēt katrā no epizodēm. Bumbiņu U19 malnieks. Piespēlē Lapiņam. Lapiņš tālāk Erenbotam. Diezgan riskanti, jo divi pretspēlētāji bija blakus. Tomēr Paulus nospēlē pietiekam meistarīgi, tomēr līdz bīstam uzrakumu nonāk talisnieka, kļūdās nedaudz Trepš. Bumbiņa aiz vārtiem. Petersons met, Leo Lapiņš bloķē. Ko šoreiz bumbiņi būs talisniekiem. Izspēle no stūra. Maiņas abās komandās. Minūte un 10 sekundes vēl jācīnā šajā trešdaļā. Hammers centās pa gaisu piespēlēt Blumbakam. Bumbiņi arī līdz viņam nonāk. Tomēr netrāpa komandas kapteins pa to. Līdz ar to. Nu, jau uzrakums ir U19 komandai. Nu, redzam, aktīvi arī uz priekšu dodās U19 komanda. Nekautrējās iet to klāt, neļaut, tā teikt, elpot arī talisniekiem. Šajā epizodē Andris Blumbaks bija nonācis par diviem pretspēlētājiem. Un redzam, kad juniori panāk savu, izspēle būs viņiem. Neliela tehniska pauzīte, kamēr tiek sakārtots laukuma inventārs, proti borti. Nu jau spēle atsākās. 45 sekundes vēl jāspēlē. Bīstams uzrakums neizdodās Hammeram. Barkovska piespēle pārvērst vārtu gūmā. Var bumbiņu saglabāt talisnieki. Blumbaks aiz vārtiem. Barkovskis tālāk Hammers. Barkovskis. Nu, tālajā malā ļoti labi atbrīvojās Kristaps Riekštiņš, viņu gan nepamanīja, un bumbiņa jau U19 komandai. 10 sekundes vēl jāspēlē šajā trešdaļā, bumbiņa aiz U19 vārtiem. 5 sekundes, nu, vienu metienu vēl var paspēt izdarīt. 3, 2, 1, tomēr metiens neseko, līdz ar to otrā trešdaļa arī noslēgusies. Nu, jau rezultāts par labu U19, 4-3.
Regulāri florbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta. Labvakar, cienējamie florbola draugi! Esam Lielvārds Novads sporta centrā. Uz kārtējo Latvijas vīriešu virslīgas spēle florbolā. Starp mainieku komandu Lielvārdi un viesi komanda no Ulbrukas. Ulbruka FS Masters. Tad pēc neliela... Un jau Ainārs Juškevits dodas uz priekšu. Tad pagaidām joprojām Ulbruka kontrolē bumbiņu. Un Ainārs Juškevits metienu atvaira. Lielvārds komandas vārtsargs Mednis. Bet vārtu priekšā nepieskatīts bija spēlētājs numur 18, Ēriks Akulovs. Un šīs dienas spēles rezultāts ir atklāts, kad nospēlētas nepilnas 2 minūtes. Stūra iespēlē laukuma stūrī. Un iespēlē vārtu priekšā. Edvards Stūri iespēlē vārtu priekšā un tur izveicīgāks ir Ulbrukas komandas spēlētājs numurs 73, Oskars Kirkils. Un spēles rezultāts jau 2-0. Takmenlauks iegūs bumbiņu, dodas uz priekšu. Bet Ēriks Akulovs viņam atņem bumbiņu un Pēters Freimans viens pret vārtiem. Apspēlē Mārtiņu Medni un spēles rezultāts jau 3-0. Par labu viesiem. Uz otru malu. Un jau Lielvārds dos priekšu Savins. Piespēlē Kusiņam. Un Kusiņš iespēlē vārtu priekšā Kasparam Mudelim. Un Mudelim atliek tik pielikt nūju. Un arī Lielvārds komanda. Ir atslēgusi vaļā Ivaru Dišreita vārtus. Artis Savinca bumbiņa. Modelis piespēlēs priekš Savinam. Savinam neizdodas tālāk bumbiņa. Bet šeit pirmais pie bumbiņas Didzis Mellis. Jau Pusiņša bumbiņa. Apspēlē Miķelsonu un piespēlē Skadiņam. Un Skadiņš met precīzi. Ataivis Pusiņš izdara otru rezultatīvu piespēli. Pirmo Kasparam Mudelim, kad guva vārtus. Un tagad otro Artūram Skadiņam. Un jau vairs Ulbrukas komandai minimāls pārsvars vieni vārti. Akmenlauks dodas uz priekšu. Un šeit līdz Skadiņam bumba nenonāk. Telmehers patraucē. Un šeit tāla piespēle. Un ar vienu pieskārienu Pēters Freimanis pārvirza bumbiņu Lielvārdas sargātajos vārtos. Un jau Ulbrukas komandai atkal 2 vārtu pārsvars. Savins piespēlē Skadiņam. Kusiņš. Nākam iespēlēt. Un laba Kusiņa piespēlē. Un Didzis Mellis gūst Lielvārds komandai 3. vārtus. Un tie varētu arī būt viņa pirmie vārti virslīgā. Tātad Aivim Kusiņam 3. rezultatīvā piespēle šīs dienas spēlē. Un šeit Savinu piespēle pārceļ Škēvis, piespēlē Freimanim. Freimans vārts priekšā, Akulovs uzsit, bet Kaspars Mudzels nobluķē šo metienu. Savins uz priekšu, pa gaisa, bumbiņu līdz Skadiņam nenonāk, ar otru piegājienu nonāk. Un Artūrs Skadiņš met precīzi vārtu augšējā stūrī. Un Lielvārds komanda izlīdzina rezultātu 2/3, 4. Minūtē. Spēles rezultāts 4-4. Uz vārtiem spēlē Zepam pret viņu virsnīcu. Cēriņš. Uz virsnīcu. Un šeit labi izspēlē uz laukumu stūri. Un Edžus Cēriņš gūst vārtus Ulbrukas komandai. Tad vēl 7 sekundes komandas spēlēs 4-4.
Un jau akmeņa lauks dodas uz priekšu. Un lieliski individuāli nospēlē Toms akmeņa lauks. Apskrien Ulbruks komandas aizsargu. Un ar vienu roku apspēlē Ulbruks komandas vārtsargu. Un raida bumbiņu tukšos vārtos. Spēlē vārtos Ivars Dišreits. Un Torsters piespēlēs priekš virsnītim. Un virsnīts apspēlē aizsargu, piespēlē akmeņlaukam. Un akmeņlauks metiens ir precīzs. Un Lielvārds komanda šīs dienas spēlē pirmo reizi izvirzas vadībā. Un rezultāts ir 6-5 Lielvārds komandas labā. Telmachers. Kulovs iespēlē vārtu priekšā Pēteram Freimanim. Metienu gan piebloķēja, bet bumbiņu lēkājot pa zemi. Ieripo Lielvārds komandas vārtos. Un 10. Minūtes sākumā trešajā trešdaļā spēles rezultāts atkal neizšķirts. Nodals met uz vārtiem. Bumbiņu trāpa skadiņam. Bumbiņu izlas vārtu priekšā. Un Kustiņš labi piespēlē skadiņam, bet skadiņš netrāp pa vārtiem. Un Artis Saviņš izspēlē atpakaļ Aivim Kustiņam. Un Aivija Kustiņa metiens ir precīzs. Un Lielvārds komanda otro reizi šī dienas spēlē izvirzās vadībā. Freimanis. Freimaņa piespēle pārtverta. Iškēvits. Šķēls. Un Šķēla metiens ir precīzs. Arī Torsters nenosedz metienu brīdi. Bet metiens bija patāls un šādu metienu vārtsargam ir jāatver. Savins saspēlē savā laukuma pusē. Savins apspēlē Freimani, bet pazaudē bumbiņu. Arī Freimans to iegūs uz īsu brīdi. Un Edžus Ceriņa metiens vārtu tālajā stūrī ir precīzs un Ulbruks komanda atkal izvirzās vadībā trešās trešdaļas 15. Minūtē. Akmeļlauks ar Valpēteru pie bumbiņas. Un Ervin Torstera metiens ir precīzs no vārtu priekšas. Akmeļlauks labi iespēlē Ervinam Torsterem. Torsters ar augumu atbloķēja pretspēlētāju un pēc pagrieziena izdara precīzu metienu. Ot Lielvārdē pietika ar pusminūti, lai atkal izlīdzinātu rezultātu. Tad šajā trešdaļā arī ļoti daudz jau vārti. 7 vārti gūti. Un šeit vārti priekšā labi nocīnās Aivis Kusiņš un raida bumbiņu Ulbruks komandas vārtos. Un atkal Lielvārda jau trešo reizi šī dienas spēlē izvirzās vadībā. Freimanis ar bumbiņu aiz vārtiem, pat viņu akmeņlauks un bumbiņu jau pie mudeļa pa gaisu. Metiens līdz vārtiem nenonāk. Vēl 3 sekundes. Un līdz ar to šīs dienas spēle ir noslēgusies. Un Lielvārds komanda izcīna uzvaru ar rezultātu 9-8. Regulāri florbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta.
Esam atkal no Lielvārdes nodes sporta centrā, kur norit virslīgas cīņas starp Latvijas U19 izlases kandidātu komandu un Tāls trio, bet ja pēc pirmās trešais rezultāts bija Nešers 2-2, tad nu jau vadībā ir juniori rezultāts 4-3. Nu jāpiemin, ka kā pirmie, jau pirmajā, otrās, trešdaļas minūtē vadībā izvirzījās Tāls trio, bet Andris Blumbaks raidīja bumbiņu jau faktiski tukšos U19 komandas vārtos. Savukārt jau spēles vidū sekoja divi ļoti ātri un precīzi metieni U19 komandas izpildījumā 22 sekundžu intervālu. Pretnieku vārtsvaru pārspēja Reino Ješēvits un Leo Lapiņš. Nu, ir sākusies arī trešā trešdaļa. Metiena attiecība otrajā trešdaļā par labu talsiniekiem 8-7. Taču kopējā spēles tendence paliek nemainīga. Ļoti sīva un līdzvērtīga cīņa šodien mums ir baudāma. Nu, redzējām jau iepriekš, pirmais bīstamais uzbrukums atkal bija U19 komandai. Bumiņa trāpīja pa vārtu pārlikni, pa vārtiem, kuru sargā Kristians Ķīlis. Arī dzen U19 izlases kandidāts, šeit šodien pārstāv savas kluba krāsas. Bet nu, tagad redzam, kad talsnieki ar šo rezultātu netaisās samierināties. Es spēlēju ļoti aktīvi. Ļoti ātri dodas pirsū U19 komandas spēlētājiem, lai pārņemt iniciatīvu. Par kols tur labi pacīnās, bet kārtējo reizi Korns nospēlē ļoti aktīvi. Īstīni savai komandai bumbiņu. Un jāsaka, Ričardam Kornam šajā spēlē iezīmējas arī vairākas pozitīvās īpašības. Neatlaidība divcīņās, vairāk kārt viņš ir, tā teikt, apzadis pretinieku, taču, diemžēl, viņa metieni līdz šim pastāvīgi lidojuši garām vārtiem. Izpildi viņš ļoti daudz bīstams metienas tieši pa zemi, zemā līmenī, taču Kristiānam Ķīlim īpaši iesaistīšanos šo metienu neutralizēšanā nav bijusi, jo, kā jau teicu, tie pāršā lido garām. Nu jau bumbiņa aiz pretnieku vārtiem būs nopelnījuši talsinieki, iespēja spēlēt no stūra. Laukumā labākie spēki, kā Aivs Hammers, tāpat arī Andris Blumbaks. Nu jau bumbiņa būs U19 komandai, ne, tomēr tā paliek joprojām talsniekiem. Šo situāciju izmanto abas komandas, tiek nomainīti virknējumi. Nu, talsniekiem laukumā Plepis, Škutāts un Treimanis. Škutāts izsīna bumbiņu, centās izspēlēt to vārdu priekšā savas maiņas aizsargam. Reinim Neimanim, tas gan viņam neizdodās. Cīņa projām aiz U19 vārtiem. Nu, izdodās beidzot bumbiņas kontroli pārņemt laukuma saimniekiem. Un viņam ātas uzdrukums Koļevs, kas iespēlēs stūrī. Tur Olavs Zvīnis jau bumbiņu gaidīja. Centās atspēlēt Koļevskim. Maķevits nopēlē veiksmīgi, pārķer šo piespēli, taču bumbiņu paliek U19 komandai. Aiz vārtiem Koļevskis. Pārtiešu šo uzrakumu U19 komanda. Zvīnis izpildu metienu un šoreiz burtiski vārtus glābi Kristians Ķīlis. Viņš nebūtu bumiņķi atvairījis, tā būtu vārta tīklā. Rezultāts būtu kļuvis jau 5-3. Šajā epizodē tas vēl nenotiek. Līdz ar to Ķīlis parūpējās par intrigas saglabāšanos. Nu ļoti tuvāk kā vēl nekad. U19 komanda ir savai pirmajai uzvarē virslīgas čempionātā. Kā jau minēju, šie viņiem ir piektā spēle. Katrā no sabraukumiem tiek aizdīti divi mači. Jau sākumā, kad pirmoreiz komanda savācās Lielvārdēm, tika ļoti sīvi kapitulēts Rīgas komandām RTO Inspekte un FK Rīga. Tam sekoja divi mači kocēnos, kur ar rezultātiem 5-2 un 5-3, 5-8 tika kapitulēts Rubenes un Bauskas komandām.
Tā kā U19 izlase kandidāta komanda ir ļoti tuvu panākumiem, taču tos vēl nav izcīnījuši. Nu, es skatos ar vienu aci, kas noteikti laukuma malā. Nu, tur izskatās, ka ar 26. Numuru spēlējušais Ričards Devits ir saņēmis precīzāk guvis kādu traumu. Izties, ka tas bija pēc kāda sitiena. Šobrīd personāls viņu aprūpē. Tā jau pēc brīža redzēsim, viņš varēs spēli turpināt. Tikmēr uzvarkums U19 komandai. Klestrovs, viens no pieredzējušākajiem spēlētājiem. Tad kopā ar Maķevicu ir komandas vecākie spēlētāji. Tad ir arī tāds sabalansēts sastāvs talsiniekiem. Prieks par šo klubu, jo talsi regulāri rūpējās arī par jaunatni. Izauzina vairākus jaunas perspektīvas spēlētājus. Tā skaitā arī, piemēram, šī U19 modeļa kandidātus, nekā, piemēram, Kristiāna Ķīli, kurš, kā jau minēja, ir izsaukts arī uz nacionālās izlases treniņiem. Tad kandidē uz došanos uz pasaules čempionātu florbolā, kas risināsies nākošajā mēnesī Zviedrijā. Un, kas zina, ar rudeņiem sanāks divi čempionāti pusgada ietvaros, taču ne tikmēr talsinieki gūst savas komandas ceturtos vārtus. Krišs Streimans ir vārta guvējs. Līdz ar to rezultāts 4-4 uz tablo, kad spēlētas 5 minūtes trešajā trešdaļā. Nu, atkal ir līdzsvars, atkal sākas cīņa no jauna par 3 punktiem tabulā. Pavisam noteikti nozīmīgāk tie būtu talsu komandai. Viņiem dēļņā spēlēs 6 punkti, tie skaitā viena uzvara. Un kā zināms, kad U19 komanda necīnās par iekļūšanu izslēgšanas spēlēs, līdz ar to visu, ko viņi var izdarīt šajā aspektā, ir sabojāt šādu iespēju kādai citai no komandām. Ņemot vairāk, ka 4 komandas jau ir paņēmušas savus 3 punktus pret U19 kandidātiem, tad tie, kas to zaudēs, būs jau nonākuši krietni solīti neizdevīgākā situācijā cīņā pa play-offiem. Bet jau kurā gadījumā virslīgas čempionātā ir tikai pats sezonas sākums. Līdz ar to visas galvenās cīņas mums vēl ir priekšā, tāpat arī U19 komandai. Viņa aizdīs vienu apli pret katru pretinieku. Pēdējā spēles notiks februārī, kad jau arī gatavošanās pasaules čempionātam junioriem tuvosies izskaņai. Kā zināms, čempionāts notiks aprīļa beigās. Tā kā jau uz februāra beigām varētu būt zināms izlases sastāvs jau ļoti lielā mērā. Nu, ja šobrīd laukumā redzam aptuveni 70% no tiem spēlētājiem, kas ļoti reāli varētu doties uz pasaules čempionātu. Bet vēl ir arī virkni spēlētāji, kas augst sev pierādīt un kuriem arī noteikti tiks dot iespēju kādā no nākošajiem sabraukumiem. Tikmēr laukumā izvērtās pāris asumi. Tiesneši lūdzu novērināties abu komandas spēlētājs. Tur vienā no epizodēm arī asu nospēlēja Leo Lapiņš, nerespektējot pretinieku. Šķiet tur arī bija starp diviem spēlētājiem asāku vārdu apmaiņa, bet nu, kā jau līdz šim, šādas epizodes šodien noslēgušās bez sankcijām no tiesneša puses. Līdz ar to komandas nav palikušas skaitliskajā mazākumā par nesportisku uzvedību. Nu, šo rīcīņu turpinās vienādos sastāvos. U19 komanda traucās uz priekšu. Kažmers aiz vārtiem. Atrod tur Melderi. Tālāk jau Melderis atrasēja bumbiņu vārdu priekšā, bet līdz metienam gan komanda nenonāk. Nu, izstāsts, kad Ričards Devits šodien spēle neturpinās. Ja ņēmis vietu, viņš ir aiz savas komandas soliņa. Šobrīd arī uzvāk iesildīšanās formu. Nu, grūti spriest, kāda veida savainojums tieši tika gūts, bet nu, žēl. Spēle iesāka pirmajā aizsardzības pārī. Bija ļoti labi iegājis mačā, izpildīja vairākas bīstamas metienus. Līdz ar to Iro Pārvainis ir spiests veikt sastāvu izmaiņas atlikušajām spēles minūtēm. Tātad vēl tieši 13 minūtes jācīnās pamatlaikā šajā spēlē. Uzsver, ka pamatlaikā, jo tik līdzvērtīgā mačā nedrīkst tikt izslēgt iespēju par pagarinājumu. Talsnieki veido vēl vienu uzvarkumu. Hammers
Piespēlē Blumham, nedaudz neprecīzi, neizdodās Andrim ar pirmo izpildīt metienu pa vārtiem. Hammers arī par to atvainojās. Pirmais uzrukumu trīnieks ir U19 komandai. Tātad Olovs Zvīnis, Leo Lapiņš un Kovaļevskis. Šādā maiņā viņi nospēlē arī visu otro trešdaļu. Atcerēsimies, ka spēli Lapiņš un Kovaļevskis sāka vienā maiņā ar Reno Ješēvicu. Ješēvice līdz ar otrā sēt trešdaļu sākuma tika iekļauts citā virknējumā. Nu, redzam, aizturētais sots. Tātad Talsnieki būs spiesti spēlēt mazākumā. Šobrīd jau seši U19 komandas spēlētāji. Lūkos kaut ko izveidot no šīs situācijas. Joprojām Talsniekiem neizdodās pārņemt bumbiņas kontroli, lai sekot tiesnešu švilpe. Tā atvienojas, esmu atpakaļ. Joprojām svilpe nav sekojusi. U19 komandai uzrukums. Un beidzot izdodās Barkovska nospēlēt aktīvāk, atņemt bumbiņu, līdz ar to skaitliskais vairākums varēs sākties U19 komandai. Jānis Klēstrovs dodās uz noraidīto soliņa. Par turēšanu tiek piešķirtas noraidījums. Un likumsakarīga U19 komandai laukumā dodas pirmā maiņa. Aizstādzībā Malnieks Erinbots. Uzrukumā būs Kovaļevskis, Lapiņš un Zvīnis. Tātad ļoti spēcīgi spēlētāji U19 komandai. Visi regulāri praktizējās virslīgas ietvaros. Noskatīsimies, vai izdosies viņiem izmantot šo skaitlisko vairākumu. Divreiz jau viņi spēlējuši šādā situācijā. Tad vārtu gums nesekoja. Bija ļoti aktīvs saspēle pa perimetru. Jāsaka, arī pat īpaši ar bīstamiem momentiem neizdevās šādā veidā izcelties U19 komandai. Tā kā trešā iespēja, beidzot arī gūt vārtus. Bet tomēr Talsiem ganīs izdodās atņemt bumbiņu. Tur Krištreimans izties, kad daudz sāpīgi bija pacīnījies. Tomēr spēle var turpināt, maiņu neprasa. Tad Talsiem aizsargājās Treimans, tāpat arī Madars Pulepis, Kristaps Riekštiņš. Pēdējais spēlētājs Mārtiņš Maķevits. Kuļevs, kas izspēlē Erinbotam. Vārtu priekšā uzreiz ir arī Lielo Lapiņš. Atkal atbrīvojās uz stūri. Ieskrēja Erinbots, Lapiņš viņu ieraudzīja, taču piespēle nebija tā precīzākā. No jau atkal bīstami pie U19 vārtiem. Redzam, kad Talsnieki neļauj elpot. Cenšās šādā veidā iegūt vērtīgās sekundes, lai ātrāk šo skaitlisko mazākumu izturētu. Vēl 45 sekundes jāspēlē. 4-5. Malnieks kārtējo reizi met un kārtējo reizi tiek bloķēts. Nu, Lapiņš nonās labā situācijā. Šoreiz Ķīlis bumbiņu atvaira. Nu, jāsaka, Ķīlim šī noteikti nav no vieglākajām dienām. No rīta nacionālajā izlasē bija fiziskie testi, kur piedalījās visi spēlētāji, tieskaitā arī Kristians Ķīlis. Tam sekojam treniņš, neielik pirms šīs spēles. Arī tajā piedalījās Kristians, tika aizvadīta treniņš spēle. Un tiklīdz treniņš beidzās, komandas jau devās laukumā. Un Kristians palika pie savas Talstrio, bet komandas. Protams, pilnu iesildīšanos viņš neveica, bet, nu, jebkurā gadījumā floorballs viņam šodien bijis ļoti daudz. Un redzam arī, kad Talsnieku komandas treneris uzticās viņam pēc visa ielas vārtos. Un līdz šim salīdzinoši veiksmīgi spēlēja arī Ķīlis, ņemot vērā, cik daudz bīstamu momentu bijuši U19 kandidātiem. Nu, tikmēr arī skaitliskais vairākums ir noslēdzies trešo reizi. Bija iespēja spēlēt nevienādos sastāvos ar izdevīgākā situācija U19 komandai. Arī šoreiz vārdu gums neseko. Nu jau vienādi es sastāvi un turpinās asa spēle. Maiņa U19 komandai. Šo pauzīti izmanto arī Talsnieki.
Mazāk kā 10 minūtes vēl jāspēlē šajā spēlē. Joprojām rezultāts 4-4. Līdz ar to mūs sagaida ļoti aizraujoša spēles izskaņa. Kas zina, varbūt pat pagarinājums. No jau nedaudz tāda, ka laušanās vārdu virzienā sāk parādīties U19 komandas izpildījumā. Mazāk no komandas saspēles. Bet līdzīgi spēles stilu šobrīd piekopa arī pretnieku otrā laukuma galā. Nu, neizdodās Petrovskim nokontrolēt bumbiņu līdz galam. Garām blubu, kam viņš netiek. Tā viņš būtu ļoti pamatīgi ieskrējies un izveidojies labs moments otrā laukuma galā. Šoreiz tas arī notiek. Ja Šēvits izpilda negaidītu metienu Ķīlim. Ķīls to atvaira, bet uzreiz bumbiņu nepiefiksē. Vēlreiz kļūdās Talsnieks savā vārdu priekšā un arī šo dāvanu neizdodās U19 komandai izmantot. Tur ir Ričards Eglīts un Kārs Petros pareizē centās pārspēt Ķīli, bet rezultātā vēl divi metieni pierakstīti spēles protokolā, kur tiek atvērīti un līdz ar to pa labu Ķīļa statistikai. Malnieks piespēlē Zvīnim. Klestros. Negaidīt metienu izpilda Blumbaks. Tajā brīdī arī pārietojās U19 vārtsargs Roberts Trepš. Un, ja metiens būtu bijis precīzāks, iespējams bumbiņu būtu arī atradusi ceļu vārtu tīklā, jo tajā brīdī kāja pozīcija bija perpendikulāra Robertam. Un šis pārsteiguma metiens varēja arī atnest prieku Talsiniekiem. No jau bīstama standarta situācija tuvāk Tals vārtiem. Korns izpilda metienu pēc pagrieziena. Tas tiek bloķēts, bumbiņu paliks U19 komandai. Vāvers aiz vārtiem. Kažmers. Neizdodās Kažmeram izpildīt piespēli. Un kopīgiem spēkiem Talsnieki ir atgūši bumbiņu, no jau viņiem uzrakums. Redzam, ka Treimans ļoti daudz spēlē. Vispār Talsnieku mančojas ar divām maiņām. Līdz ar to spēles laiks katram no spēlētājiem ir ļoti liels, kas likumsakarīgi prasa arī vairāk spēka, vairāk nekā U19 kandidātiem, kas cīņu turpina aizdīt trīvos virknējumos. Un šajā epizodē tiesnesis vilk par labu Talsniekiem, līdz ar to viņiem iespēja nomainīties un laba iespēja jau uzrakumu sākt pretnieka laukuma pusē. Barkovskis tur. Nospēlē veiksmīgi, bumbiņu sagavā savai komandai. Ātru metienu izpildīja Hammers. Nu, pieprasīja jau no tiesnešu puses svilpa pārkāpumu, jo tur Ričards Eglīts bija pielicis viņam nu ļoti tū. Patraucēja, bet bumbiņu saglabā Talsinieki. Hammers pie bumbiņas. Klestros centās iespēlē, bet nedaudz par ilgu šo izspēlu veica Talsinieki. Viss jau bija pareizi, viss jau bija ļoti gudri. Vēlamies tika sasniegts, taču nedaudz par vēlu. Tiesnes izdarīja svilpi, bet tikmēr vārti Ješēvits. Precīzi otro reizi šajā mačā un atkal vadībā izvirza U19 komandu. Rezultāts 5-3, kad līdz spēles pamatlaika beigām jāspēlē 6 minūtes un 30 sekundes.
Pārķer bumbiņu Zvīnis. Nu, redzam, ka apgrieziens nemazina U19 arī pēc šī vārta gumu. Un vēlreiz izdodās pārspēt Kristiānu Ķīli. Leo Lapiņš ļoti ātri panāk divu vārtu pārsvaru savai komandai. Pirmo reizi šajā spēlē U19 komandai divu vārtu pārsvars. Atgādināšu, ka spēles ievadā tās bija talsiniekiem, kad divus vārtus guvājas Hammers. Taču nu jau neapskaužamā situācijā nonākuši talsinieki. Līdz ar to seko arī minūtes pārtraukums šīs dienas viesiem un mums neliela reklāmas pauze. Regulāri florbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta. Esam atvakaļ spēlē. 6 minūtes un 18 sekundes vēl jācīnās līdz pamatlaika beigām virslīgas mačā starp Latvijas U19 izlases kandidātu komandu un Talsi Trio, bet plus 2 izlases kandidātiem. Līdz ar to nedaudz jau rokas var sākt berzēt talsinieku tiešie konkurenti kofertēm tabulā. Talsi šobrīd ieņem 11. vietu. Zem viņiem par vienu punktu atpaliek Ķekavas Bulldogs, un tāpat vēl zemāk ir arī Jelgavas Novads. Nu, Talsiem ir šo sezonu 8 mačos vienu uzvaru pamatlaikā, bet tikmēr vēl viens vārtu guvums U19 komandai Ričards Korns. Gūst savai komandai 7. vārtus, un tad beidzot šim spēlētājiem izdodās pārspēt pretnieku vārtsargu. Mēģinājumi viņam bija ļoti daudz, galvenokārt bumbiņi lidoja garām, bet nu beidzot viņš trāpa vārtu 4 stūrī un arī bumbiņi atrod ceļu vārtu tiklā. Rezultāts 7-4 par labu U19 komandai. Nu, pavisam neapmierināti talsinieki. Tas ir arī likumsakarīgi pret komandu, pret kuru citi sisīnīši jau ir uzvaras. Negribas būt tiem, kas pirmie zaudē. Bet nemazāk vienkāršā situācijā rīt būs Ķekavas Bulldogs. Jo pulkstens 12.00 pa dienu jau viņiem šajā pašā zālē nāksies spēkoties ar šo pašu komandu. Iespējams, arī spēlētāju virknējiem īpaši nemainīsies. Tā kā būs jau viņi nedaudz saspēlējušies. Tā kā arī rīt mūs sagaida ļoti interesanta cīņa. Un, kas zina, varbūt U19 komanda šo sabraukumu noslēgs ar 6 punktiem. Bet nu pagaidām ir jāiesīna pirmie 3. Tam viņi ir ļoti tuvu. Jāspēlē 5 minūtes un 37 sekundes. Nu, 3 vārti, protams, florbolā nav nekas, bet tik līdzvērtīgā un sīvā cīņā, iespējams arī, kad šo uzdevumu paveikt talsniekiem būs ļoti grūti, nesaukšu to pa brīnumu. Tas pavisam noteikti ir reāli iespējams, ņemot vērā arī, ka talsnieki ir gūši 2 ātras vārtus pēc kārtas, un viņiem ir tādi meistarīgi spēlētāji kā Blumbaks, Hammers, un tas pats arī cits junior izlases kandidāts Trēmans, kuri ir apveltīta ar ļoti meistarīgu metienu, ja kurā brīdī var pārspēt pretnieku vārtsargu. Arī šī epizode ir bīstama un tiek nozīmēts bullīts uz trepšu vārtiem. Tātad izdevās talsniekiem sakurināt pirti U19 komandas vārtu priekšā. Kristers Eglīts dodās uz noraidīto soliņu, bet nu skaidrs, ka ja šis soda metiens tiks realizēts, tad skaidriskais vairākums talsniekiem nebūs. Metienu izpildīs Aivis Hammers. Neizdodās Hammeram pārspērt trepšu, līdz ar to rezultāts paliek 7-4 un talsniekiem skaitliskais
vairākums. Nu, Talsiem šis būs tikai otrais neskaitliskais vairākums. Pirmo viņi veiksmīgi izmantoja, atcerēsimies, kad toreiz no ļoti asa leņķa pret izmetājus Hammers. Arī šobrīd šis spēlētājs ir laukumā. Nu, neizdevās viņam realizēt bullīti, tāpēc viņš noteikti centīsies rehabilitēties no spēles. Tad nedaudz vairāk kā 5 minūtes vēl jāspēlē pamatlaikā šajā mačā. Skatīsimies, kas izdosies Talsiniekiem. Nu, Tals iet uz pilnu banku. Seši spēlētāji laukumā. Treiman atvainojos ķīlis ir devies malā. Līdz ar to 6-4 centīsies realizēt šo vairākumu Talsinieki. Laiks vēl daudz, taču arī 3 vārti nav maz. Līdz ar to jāsāk jau sasmelt to ūdeni savākt šobrīd. Hammers izpildu metienu, tas tiek bloķēts. Viņš čietē Melders bloķē šo metienu. Un jau vēlreiz izpildu no šī paša stūra. Blumbaks met no distances. Mēs tur ir Barkovskis. Piespēlē Krišam Treimanim. Tālāk jau Hammers. Hammers met pats un akal. Melders bloķē. Sitiens pāri vārtiem, pāri laukumam. Bumi lido gar pašiem vārtiem. Tā kā 4 vārti pārstars U19 komandai vēl nav. Turpināsies skaitliskais vairākums 6-4 Talsiniekiem. Maķevits. Pēc rikošeta bumbiņa nonāk aiz vārtiem. Un vēl viens meties no otra laukuma gala. Šoreiz Kovaļevs, kas izpildīja to. Arī nedaudz garām. 40 sekundes vēl jāspēlē skaitliskajā vairākumā Talsiem. Nu skaidrs, kad Kristers Eglīs nāks laukumā arī Talsinieki. Spēlē sakal 5-5, bet iespējams tā arī Tā arī būs, un tas notiks ātrāk, jo Malnieks gūsta vārtus, rezultāts kļūst 8-4, tad bumbiņi tomēr ar trešo piegājienu atrod ceļu tukšajos Talsinieku vārtos, un nu jau ļoti droša un komfortabla vadība ir U19 komandē. Nu šķiet arī, kad uzvara šodien nekur neizpaliks. Mazākā 4 minūtes vēl jācīnās šajā mačā. Redzam arī Talsinieki ir gaužām sagraut par šo epizodi, pat spēlētāju lāgā. Nedodas laukumā, lai atsāktu cīņu. Vārti tika gūti mazākumā, līdz ar to. Atvienojas vairākumā, līdz ar to. Vairākumā spēlē Talsniekiem, līdz ar to viņi turpinās arī šobrīd spēlēt nevienādos sastāvos. Respektīvi U19 komandai vēl 31 sekundi jāpaliek četratā. Cīņa aiz U19 vārtiem. Bumiņi paliks Talsiniekiem. Klestrovs izpildu metienu bumiņu. Paliek kaut kur vārtu priekšā. Moments no tā neizveidojās. Talsinieks saglabā bumiņu. Un abas komandas spēlē atkal pilnos sastāvos. Tātad 5-5. 3 minūtes un 10 sekundes vēl jācīnās šajā spēlē. Korekti būtu teikt pamatlaikā, bet nu grūti. Grūti būs Talsiniekiem atgūt 4 vārtus. Ņemot vairāk arī, ka šie momenti nav tik daudz, ko varētu realizēt. Un tā kā savā ziņā izskatās jau, ka Talsinieki būtu samierinājušies ar šo scenāriju. Proti, ka viņi ir pirmie vēsturē, kas piedzīvo zaudējumu pret U19 izlases kandidātu komandu. Savukārt no otras puses raugoties ar 5. Piegājienu, beidzot U19 komanda gūs savu pirmo uzvaru virslīgas čempionātā. Tātad šodien pulcēti spēlētāji no 1. un 2. Sabraukuma apvienojuma. Ļoti bīstams metiens padodas Škutānam. Bumiņi atcitās pret abiem vārtu stabiņiem, tomēr nonāk pie trepša. Un tajā brīdī rezultāts joprojām nemainīgs.
Malnieks tur cīnās, nu nedaudz bija pa daudz. Borkovskis ieķēries pretspēlētāja, līdz ar to likumsakarīga tiesneša svilpe un bumbiņa akal 19 komandai. Kovaļevskis iespēlē Zvīni, Zvīnis apkārt Kovaļevskim, neizdodās Kovaļevskim uzņemt šo bumbiņu. Vēlreiz Baušinieks ar bumbu un šoreiz ir precīzi. Lieliska piespēle Olafam Zvīnim. Nu jau rezultāts kļūst 9-5. Jāspēlē mazākā 2 minūtes. Nu pavisam skaidrs, kad U19 komanda tiks pie pirmās uzvaras šodien. Nu Ķekavas Buldogiem jāgatavojās. Rīt būs ļoti smaga cīņa. Grūti gan teikt, vai viens no komandas līderiem, Gints Klēģer, šajā cīņā piedalīsies. Kā zināms, viņš ir izsaukts uz Latvijas nacionālās izlases kandidātu nometni. Šobrīd jau ir šeit Lielvārs Novada sporta centrā. Līdz ar to arī bez šī uzrucēja. Nu, ķekaviešiem būs ļoti grūti rīt pret U19 kandidātiem. Tā kā arī rīt sagaida mūsu intriģējuša cīņa un pavisam reāli iespēja, kad kandidāti būs šo nelielo savraukumu noslēguši ar maksimumu. Bet nu, tas būs arī vēl rīt. Jāspēlē minūte 40 šajā spēlē. Bīstams metiens Kornam. Ķīles ar roku bumbiņu tver, taču tā vēl atsitās pat vārdu pārlikni. Un vēl viens atvairīts metiens Ķīlim. Kažmērs atspēlē Ērenbotam. Un nu jau gandrīz nonāca U19 kandidāti 2 pret 1 aizsargu. Lai tur neizdevās Kornam uzņemt bumbiņu. Ja tas būtu noticis, viņš būtu piespēlējis uz tukšiem vārtiem Vāveram un neizpalikt arī 10. Vārti. Nu šo talsnieku uzrakumu pārķer, redzam, ka Blumboks cīnās līdz galam. Rāda kapteņu cienīgu spēli. Neskatoties uz rezultātu. Ir jāspēlē līdz pat pēdējai spēles sekundei. Aizrit pēdējā minūte 50 sekundes jau precīzāk runājot. Nu, izstāst, ka noraidījums būs tālus komandai. Tās mums pēc pirmā žesta varēja nobrast, bet tomēr nē. Valdis Vāvers dodās uz noraidīto soliņa, līdz ar to skaitliskais vairākums talsiniekiem. Grūti pateikt, kurš būs nopelnījis labākā spēlētāja balvu Latvijas U19 komandā. Tas var būt gan Leo Lapiņš, kuram šodien 3 vārti, gan arī Reino Ješevits, kuram statistika ziņā vēl labāks sniegums. 3 vārti un viena rezultatīva piespēle. Metalsniekiem 2 vārti. Mači jau dabija Aivim Hammeram. 1-1 arī Kriša Treimaņa kontā. Bet šajā brīdī Blumboks tomēr vēl viens vārtus gūst. Ļoti ātri izspēlēja talsnieku savu skaitlisko vairākumu. Vajadzēja tikai 8 sekundes, lai gūtu vārtus. No statistikas ziņā talsniekiem skaitliskais vairākums šodien, tā teikt, iet uz urrā. 3 reizi viņi bija šādā situācijā, 2 izdevās arī vārtus gūt. Nu, vienreiz gan tika arī vārti zaudēt, bet tobrīd komanda spēlēja 6-4 ar tukšiem vārtiem. Tā kā šās scenārijas nav nekāds pārsteigums. Nu šeit gan apusē, gan talsniekiem ir ļoti meistarīgi spēlētāji, kas var veiksmīgi realizēt skaitlisko vairākumu. Gan arī, jāsaka, varbūt U19 komandai. Ne tās labākās maiņas pagadījās šodien spēlē. Domājams, ka galvenajam treneriem par to būs ko teikt tieši par spēles skaitliskajā mazākumā. Kas nebija tā pārliecinošākā, noteikti nebija arī tā, ko treneri no spēlētājiem sagaida. Pārķer bumbiņu Kovaļevskis, traucās viens pret vārtiem, nomāna Ķīli, bet mētiens garām. Ļoti labi nospēlē Kovaļevskis. Tur Maķevis viņu, pret viņu nospēlē arī ļoti asi. Nu, izspēle no vārta priekšas būs U19 komandai. 20 sekundes vēl jāspēlē, iespēja gūt vēl viens vārtus. Lapiņš met, bumbiņi kaut kur paliekst ar spēlētājiem. Tomēr vārdu gums nav. Nu, vēl pēdējās epizodes šajā spēlē.
Malnieks uz pretējo pusi, raid bumbiņu, tur Olovs Vīnis, piespēlē Kovaļevskim, Kovaļevskis pa gaisu centās piespēlēt pretējo malu, un līdz ar to arī cīņa ir noslēgusies. Pēdējais metiens seko. Uzreiz izveidojas arī asumi, kad spēlētājs izpildīja metienu pēc fināla sirēnas. Ļoti labi nospēlēja U19 komandas aizsargi, neļauj apbiežot savu vārsargu. Un līdz ar to arī cīņa noslēgusies, nav nekāda diskusija par šo pēdējo metienu, vai tur bija vārtu gums vai nebija. Ar rezultātu 9-5 pirmo uzvaru virslīgas čempionātā izcīna Latvijas U19 izlases komanda. Līdz ar to arī mēs no jums atvedamies. Kā jau minēju, rīt nākošā translācija. Arī šeit no Lielvārdes novada sporta centra, tur pulkstens 12.00 Latvijas U19 izlases komanda tiksies ar Ķekavas Bulldogiem. Es no jums atvedos visu labu! Regulāri florbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta.